pastāstīšu par lielākajiem korupcijas skandāliem Rīgas domē. Ušakovs Šlesera Amerika laikā tika ierosināti vismaz 40 krimināla procesi par Rīgas saimniecību. Nanoūdens skandāls. Simtiem tūkstošu eiro pilsētas budžeta naudas tika vienkārši iztērēta par īpašu tīrīšanas līdzekli. Patiesībā tas bija parasts ūdens. Jā, tieši tā, parasts ūdens par nodokļu maksātāju naudu. Konsultantu Barotovu skandāls. Rīgas uzņēmumos, aģentūrās tika salikti Saskaņas un GKR cilvēki. Deputāti, viņu sievas, pat sievas mātes, draugi, partijas biedri. Aptuveni 50 konsultanti ar labiem atalgojumiem bez jebkāda darba rezultāta. Vaivadu lieta. Šis vienīgais skandāls pēc Nila Ušakova. Bija tāds satiksmes departamenta vadītājs Jānis Vaivods, kuru mērs Mārtiņš Staķis atlaida par izšķērdēšanu ielu remontos. Taču nākamais mērs, Vilnis Ķirss, ņēma un Jāna Vaivodu atjaunoja amatā, jo viņš bija savējais. Pavisam drīz Knāps Vaivodu arestēja lietā par kukuļdošanas mēģinājumu. Lūk, ja negodīgs ierēdnis sajūta, ka viņam ir politiskā aizmugura, tad viņš arī pat brīdī sajūtās arī neaizskarams. Tā jābūt visiem mums mācībai, ka Rīgas domē nedrīkst būt neaizskaramiem. Un visbeidzot, Rīgas satiksmes megaskandāls. Atgriežamies Nila Ušakova laikos, tad, kad Knāps atklāja kukuļošanu vismaz 13 miljonu eiro iepirkumos Rīgas tramvaju, trolejbusu un autobusu parkā. Kratīšana notika pie vairākiem desmitiem cilvēku. Tajā skaitā arī pie Nila Ušakova un vicemēra Andra Amerika. Tas bija lūzums. Tas bija lūzums, kāpēc šie kungi no varas Rīgā šķīrās. Un tagad kādreizējais Nila Ušakovs sabiedrotais Ainārs Šlesers ir pieteicies atpakaļ uz Rīgu. Acīm redzot, ar 40 krimināla procesiem bija par maz. Progresīvie pret korupciju cīnījās gan koalīcijā, gan opozīcijā. Un šos principus mēs nenodosim.